Nozīmīgs pagrieziena punkts kompetenču pieeja atbalstīts izglītības sistēmas plānam. Šodien tas nodots sabiedriskai apspriešanai, gan skolām un skolotājiem, gan vecākiem un ikvienam interesentam. Projekta virzītāji uzsver, šis nav galīgais variants, bet gan pamatīgi izstrādāts uzmetums, kuram viņi gaida daudz konstruktīvu ieteikumu un kritikas. Turpin kolēģi Līvara Karlsone. Jaunajā pieejā mācību saturs sadalīts septiņās jomās – valodu, sociālā un pilsoniskā, kultūras un pašizpausmes, dabas zinātņu, matemātikas, veselības un fiziskās aktivitātes un tehnoloģiju. Visās jomās paralēli tiks mācītas arī tā saucamās caurvīju prasmes, tādas kā sadarbības spējas, pašizziņa, kritiskā domāšana un radošums. Katram izglītības posmam nosprausts atšķirīgs mērķis. Pirmskolas uzdevums mūsu pieejā galvenokārt ir likt pamatu skolēnu caurvīju prasmē, kuras tālāk jau varētu izmantot un attīstīt darbībā daudzveidīgās darbības jomās. Pamatskolas uzdevums ir pamatizglītības galvenais mērķis, ir apgūt šīs pamatprasmes arī daudzveidīgās cilvēku darbības jomās, caurvīju prasmes veidot ieradumus, lai varētu un gribētu tālāk mācīties visu mūžu. Vidusskolas posmā skolēniem būs izvēles iespējas. Visi priekšmeti būs divos līmeņos. Optimālais līmenis dos kodola zināšanas par konkrēto jomu, bet pietiekami, lai varētu startēt augstskolā. Padziļinātajā līmenī joma tiks apgūta jau krietni pamatīgāk, ja jaunietis ar to iecerējas saistīt dzīvi. Projekta autori satura virzienu sauc par lielajām idejām, kuras sākt apgūt jau no pirmsskolas un ar visdažādākajiem piemēriem. Ilustrācijai ideja, kā viela veidota no mazām daļiņām. Pirmsskola tas varētu notikt, izmantojot Lego klucīšus, piemēram, ar jēgu tādu, ka mēs dabūjam izpratni par to, ka no vieniem un tiem pašiem klucīšiem ir iespējams izveidot ārkārtīgi daudz dažādus objektus. Tālāk, tātad trešajā klasē, vai bišķiņ tālāk, tātad mēs apkārt novērojam, ka mums ir kaut kādas mazas daļiņas, kuram ir konkrēti ietekme, bet mēs nevaram šīs daļiņas saredzēt. Piemēram, izšķīstot cukuru ūdeni, mums ir salds ūdens, bet mēs neredzam šo cukuru. Jaunais izglītības modelis no šīs dienas līdz pat nākamā gada februārim nodots sabiedriskai apspriešanai. Tas pieejams skola 2030 mājaslapā. Ieteikumi un viedokļi tiek gaidīti no pilnīgi visiem interesentiem un tos iespējams iesūtīt izmantojot mājaslapā atrodamo formu. Līva Karlsone, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.